Jēkabpils tautas namā ieradās vairāk nekā 100 Jēkabpils novada mācību iestāžu darbinieki, lai piedalītos tradicionālajā izglītības darbinieku konferencē. Skolotājus priecēja instrumentālais ansamblis no Rēzeknes Excelsus. Pasākumā svinīgas uzrunas teica gan Jēkabpils novada domes priekšsēdētāja vietnieks izglītības un kultūras jautājumos Alfons Žuks, gan Jēkabpils novada domes priekšsēdētājs Raivis Ragainis. Ikgadējā skolu darbinieku konferencē tāds mazs 1. septembris, kurš ieskandina vasaras beigas un jauna mācību gada sākumu. Izglītība ir mūsu stūrakmens, tāpēc novēlu jums patīkamu un foršu jauno mācību gadu. Tāpat priekšsēdētājs pasniedza Latvijas Republikas Izglītības un zinātnes ministrijas godarakstu Jēkabpils otrās vidusskolas pedagoģei Birutai Sprindžai par ieguldījumu pedagoģiskajā darbā. Konferences laikā apsveikuma vārdus saņēma arī citi novada pedagogi un atbalsta personāls, kuri šajā gadā ieguvuši augstākās izglītības diplomus pedagoģijā. Tāpat tika sveikti arī jaunie skolu direktori, piemēram Dace Kalniņa Aleksandrova, kura kļūsi par Ābeļu pamatskolas direktori. Kolēģi arī sirsnīgi sveica Aiju Vojtišķi, kura 12 gadus bijusi Aknīstes vidusskolas direktore, pat amatu nomainījusi un kļūsi par Jēkabpils novada izglītības pārvaldes vadītāju. Kā arī tika sveikta jaunā skolas direktore Inga Ieselniece. Ar stāvovācijām un mīļām uzrunām pedagogi atvadījās no ilgadējā Jēkabpils valsts ģimnāzijas direktora Valerijāna Vizuļa. Man pietrūkst tiešām viens vietas – intelektuālo sarunu. Izveidosim klubiņu īstajiem gadiem, kuri satiksies un dodosies intelektuālajām sarunām. Paldies! Skolotāji neslēpj, ka ik gadu pirms jaunā mācību gada valda iekšējs satraukums un pacilājošas emocijas. Kaut arī mēs esam direktori, kaut arī mēs esam skolotāji, katrs 1. septembris ir ar nelielu satraukumu izjūtu, kā būs, kas būs, bet ir ārkārtīgs prieks satikt kolēģus. Katram pedagogam pirms jaunā mācību gada ir tādas pacilājošas. Parasti skolotājs gaida jauno mācību gadu un gaida pirmkārt skolēnus, jo kas tad ir skola manā... Manā skatījumā skola pirmkārt ir skolēns un otrkārt skolotājs. Otrajā konferences daļā notika diskusijas par pedagogiem aktuālajiem jautājumiem, uzsākot jauno mācību gadu. Kate Katrīna Strode, Rihards Saliņš, Vidusdaugavas televīzija.